Jā, labs rīts. Mēs šobrīd atrodamies Zaķu salas servisa parkā, tādā imitētajā servisa parkā, jo nedēļas nogalē starts būs CS rallijam vairāk nekā 100 ekipāžus, un viena no ekipāžām ar pilotu Kalu Blūmu ir pie mums atbraukus, un tad sāks savu rallija ceļu uz CS-im no šeienas. Labs rīts, Kalu! Sveiki, labrīt! Tev ir ļoti leģendāra mašīna pēc krāsojuma, pēc vizuālā. Ar ko tu iesākumies atbraucis? Esmu atbraucis ar 97. Gadā Mitsubishi Lancer Evolution. Es atbraucis ar savu bērnības sapni, ar savu 9-gadīgā puika sapni. Nu, šobrīd es viņu izdzīvoju, teiksim tā. Cik esi gatavs CS rallijam, jo tas ir viens no arī vēsturiskākajiem un arī ar auto ar šiem ātrumposumiem arī viens no tādiem leģendārākajiem. Tie ir visi zināmākie, protams, arī viena no Latvijas rallija tādiem etapiem, kā mēs esam jau pieņēmuši. Gatavības pakāpe ir, es domāju, kādi procenti 80, jo mašīnīti, piemēram, šorīt mehāniķi uzdzina uz trēlera ap pulkstens kādiem trijiem. Vakardien bija līdzīga nakts, tas jau kā jau neteikšu kā ierasts, bet tā laikam ir autosportā kā ierasts. Pēdējās naktīs tiek darītas dažādas lietas, kaut kādas ķibeles parādās, bet gribu uzslavēt savus mehāniķus, Gatavu Montu izmantojot iespēju. Viņi dara lielisku darbu un mēs topam arvien gatavāki. Jā, operators mums jau atrāda devu Mitsubishi, bet ja mēs apskatāmies uz numuru DD54 un vēl ar Latvijas karodziņa numuriņš, bet tam ir savs stāsts un tur ir vēl papildus šī vērtība tam visam. Jā, šī automašīna ir pirmatnē bijusi Raimonda Kisela īpašums un tā ir pirmā jaunā pirktā Mitsubishi Lancer Evolution mašīna Latvijā. Līdz ar to viņai tāds stipri, spēcīgas saknes ir, un ar viņu braukoši tādi leģendāri latviešu sportisti kā Mārtiņš Mežaks, Ivars Vasaraudzis, Raimonds Kisels, Gatis Panovs. Tagad Kalvs Blūms. Jā, paldies, tagad Kalvs Blūms. Bet tev ir pašam sajūta citādā, kad tu esi jau izstāstījis šo dzimtrakstu un dzimtas kokušam auto, ka tagad tu esi viens no tiem, kas ir pārņēmis viņu. Vai tu esi arī ielicis ar savu kādu personību, vai tā personība vienkārši pāriet no nākamā uz nākamā pilota? Notiek jūtās mašīnas labo auru, un iepriekš īpašnieki ir ieguldījuši ļoti lielu darbu, lai tā mašīna būtu ne tikai kā saka, skaista, kaut gan šādā izskatā es viņu padarīju pats, bet ir iepriekš īpašnieki viņu padarījuši ļoti ātru. Autosports sastāv no ļoti daudz dažādām niansēm, detaļām, galu galā dārgām detaļām, un man prieks, ka man iepriekš īpašnieki ir bijuši, jāsaka, ļoti turīgi, un ir ļoti labas komponentes šajā mašīnā uzstādītas. Tās ļauj man darīt to, kas man vislabāk patīk, braukt ātri sacenšību režīmā. Tehniskās pasas, varbūt tie citējot, mirti, stanti, dokumenti visi kārtībā. Ar dokumentiem pilnībā kārtībā, jā. Cilzraksti ir stingri. Pastāst par savu stūrmani, jo noteikti nācās nedaudz varbūt kā pārsteigumu sagādāt dalību CS rallijā. Jā, es varbūt Latvijas rallijā izceļos šogad ar dažādiem stūrmaņiem, saviem draugiem un tā, bet šoreiz mans stūrmans būs mans tētis, Didzis Blūms. Protams, tētis ir tas, kurš man parādīja rallī, parādīja autosportu, parādīja benzīnu. Man tas benzīns sagaršojās. Nolēmu tētim dzimšanas dienā uzdāvināt dāvanu dalību CS rallijā. Tā kā mēs abi esam ļoti, kā angliski teiktu, excited par to, kas ir saviļņoti, jā, par to, kas mūs sagaida nedēļas nogalē. Katrā gadījumā darīsim, ko varam, izbaudīsim to raliju, jo galvenais mūsu ekipāžai un kā arī vienmēr mūsu komandai. Protams, mēs ejam uz rezultātu, bet galvenais ir labas emocijas un labi pavadīts laiks kopā. Kopā ar tiem vadībā šobrīd ir tavs brālis Emils, tev ir 4. Vieta, vai tagad apvienojot spēkus ar tēti, tas ir signāls Emīlam? Tā tehniski runājot, diemžēl nē, jo tēti mēs brauksim pirmo reizi kopā, kas zināms, rallijā sadarbība kabinetā ir ļoti svarīga, tā ir ļoti liela atslēga labam rezultātam, bet rallijs ir rallijs, tas ir tehnisks sporta veids, gara disciplīna, arī tās sacensības ietveros, mēs noteikti darīsim to labāko, gan jau, kad brālis bišķiņa nervozī
pīpējis tur. CS rallijs, ko tas Latvijas rallī kartē nozīmē? Cik īpaši ir šis posms? Sākšu ar faktiem, kad šis ir apmeklētākais dalībnieku ziņā nacionālais čempionāta posms. Tas liecina par to, ka viņš ir ļoti nozīmīgs Latvijas autosporta kartē. Viņš pēc, nu jau noteikti tagad trešo gadu pēc kārtas, pēc iepriekš 17-16 gadu pauzes. Nu, ja jau trešajā gadā tas ir gan Latvijas, gan Igaunijas, gan Lietuvas rallija čempionāta posms, tas liecina par to, ka tas nav svarīgs tikai Latvijā, bet arī Baltijā. Jā. Aplūkojot vēl tev auto, mēs varam apiet apkārt. Cik reāli, ka jūs varējāt arī mēģināt Latvijas jau vēsturisko šo posmu VRC aizvadīt? Jo bija noteikti arī tāda klusa cerība un klusa sapnis, ka varētu mēģināt arī tur? Tā piedalīties kā sportistīs ieskaitē mēs ar šādu automašīnu nevaram, jo tur brauc pasaules trīs pirmās klases. Attiecīgi šī mašīna jau, kā tu pieminēji, ir vēsturiska mašīna, viņai var arī, kas saka, uztaisīt papīrus, lai viņai būtu vēsturiskais status. Mums iespēja bija līdzīgi kā brāļiem Velmēm un pārējiem, šeit, kad pabraukt to šova ieskaitī. Šoreiz tehniska apsvēruma dēļ mēs tur netikām. Jā, nu, protams, tāds, es sapratu jautājumu būtību, vai es to gribētu. Nu, protams, jebkurš... Lai gan muļķīgs jautājums. Jā, jebkurš, kurš brauc rallijā, nu, es neticu, kad ir vispār kāds, kurš pateikt, kad viņam nebūtu mērķis. Nu, varbūt ne mērķis, bet sapnis pabraukt pasaules rallija čempionātā. 102 ekipāžas CS rallijā un... Ko tu vari pateikt par šo VRC rallija posmu jau kādām atblāzmēm? Vai to var izjust jau no dalībnieku skaita, vai tas, kā pieņemsim, paši dalībnieki gatavojas, ka mums ir bijis VRC rallijas un tagad visi grib izmēģināt, kāda ir tie Latvijas ceļi. Lai gan, protams, geogrāfiski nedaudz tālāk, kur notika VRC posmu, bet tomēr var just šo VRC nospiedumu jau tagad? Es domāju, ka noteikti mēs jūtam to lielo draivu vai to sajūtu, ko noķēra kā organizātori, kā skatītāji, kā visi iesaistītā komanda, kas organizēja lielisko VRC raliju. Visi ir tagad tāds pacilātas nots, arī tiem, kuriem ralijas nav ikdiena vai tā tuvā lieta, tie saprata to, ka cik tas ir nozīmīgs, ka mums Latvijā notiek pasaules čempionāta posmas, pasaulē nekā augstāk šajā sporta veidā nav. Līdz ar to mēs kā Latvija darām kaut ko pareizi, acīm redzot, ja mums šādu posmu spēja uzticēt un noteikti. Un kas noteikti ir jāuzsver, kas paliek atmiņā tāds man personīgi spilgtākais no VRC rallija, kad to, cik rallija skatītāji, rallija publika bija disciplinēti, bija, ir un noteikti tic, ka būs arvien disciplinētāki par to, ko prasa šis sporta veids, kādi drošības pasākumi jāievēro, kā viss tas tiek organizēts, jo rallijas nenotiek par uz apli vai vienā slēgtā vietā. Ne tikai ir dalībnieki ar rallija pilotu, bet arī skatītāji ir dalībnieki. Pilnīgi noteikti. Katrs skatītājs ir līdzatbildīgs par labu rallija norisi, jo kad nepareiz kustība no kādā skatītāja var izjaukt visas sacensības, līdz ar to man ir liels prieks un kā Raimonds Strokšs, VRC rallija organizators Latvijas posma, pieminēja, tad es arī pieminēšu, kad mums ir jābūt lepņiem un jāpriecājas, ka mums ir tik kulturāla rallija sabiedrība.